Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 18. psalma, 30. pants. Ar savu Dievu es lecu pār vaļņiem. Debes Tēvs, ir pienākusi jauna mūsu dzīves diena, un mēs esam pateicīgi, ka varam to iesākt kopā ar Tevi, uz mirkli apstājoties un pamanot Tavu svētījošo klātbūtni. Vēl vairāk, Tu mūs aicini šo dienu ne tikai ar Tevi iesākt, bet kopā ar Tevi arī doties tai cauri, lai kādiem izaicinājumiem būtu jāstājas pretī, lai kādi šķēršļi būtu jāpārvar. Gluži kā savulaik ķēniņš Dāvids, arī mēs apzināmies, ka dzīves laikā ir jāizcīna dažādas cīņas, visdažādākajās dzīves jomās, visdažādākajos līmeņos. Kaut kas ir jāiekaro, kaut kas jāizstāv, kādreiz ir jāuzvar, bet kādreiz jāprot arī zaudēt. Dāvids apzinājās, ka bez Tavas klātbūtnes un palīdzības viņš daudz ko no tā nebūtu varējis paveikt. Tu, Kungs, biji tas, kas devi viņam spēku un iedvesmu. Tādēļ ķēniņam bija sajūta, ka kopā ar Tevi viņš var lēkt pāri jebkuriem mūriem, jebkuriem vaļņiem, un aizvien doties uz priekšu. Debes Tēvs, palīdzi mums šīs dienas gājumā aizdomāties un ieraudzīt, kas ir tās dzīves pozīcijas, kuras mums būtu jāieņem, kurās mums ir nepieciešama uzvara, un attiecīgi, kas ir tie mūri un vaļņi, kuriem mums ir jātiek pāri, lai šīs uzvaras sasniegtu. Un iespējams daudzos gadījumos un situācijās mēs atklāsim, ka ārējās lietas, ap kurām cīnāmies, un ārējās norises, kurās esam iesaistīti, ir tikai kādu dziļāku iekšēju procesu atspulks. Bieži vien nepieciešamība pēc ārējām uzvarām ir signāls tam, ka vispirms ir jātiek galā ar iekšēju nemieru un nedrošību. Bieži vien pirms cīnīties un censties apkarot ārējos ienaidniekus, ir jāuzvar pašam sevi un jāpārvar iekšējie mūri un vaļņi. Jo Tu jau, Kungs, zini, ka mūsos ir tādas pašas, ja ne vēl lielākas un iespaidīgākas, aizsardzības sistēmas, kā tās, kuras būvējam ārējā pasaulē. Mūsos ir psiholoģiski mehānismi un metodes, ar kuru palīdzību aizstāvāmies, ir tādi, ar kuru palīdzību uzbrūkam. Vienā mirklī mēs spējam ap sevi uzcelt neredzamu, bet gluži labi sajūtamu sienu, ar kuras palīdzību norobežojamies no pasaules un turam līdz cilvēkus drošā attālumā. Šādu pašu neredzamu un pat pašiem nepamanāmu sienu mēs spējam uzcelt arī starp sevi un saviem pārdzīvojumiem, lai tikai neizjustu nepatīkamas emocijas un tādā veidā sevi šķietami pasargātu. Dažkārt sekundes simdaļā mēs varam noreaģēt uz kādu nedraudzīgu vai apdraudošu situāciju un momentā kļūt agresīvi, sarkastiski, nepieklājīgi, riebīgi. Un ne tikai pret svešiniekiem vai ienaidniekiem, bet nereti arī pret tuvākajiem. Un gadās arī, ka vēršamies ne tikai pret līdzcilvēkiem, bet arī paši pret sevi. Nespēdami paši sevi līdz galam pieņemt un ar sevi sadzīvot.
Jā, kungs, tu zini, ka savstarpēji konfliktējošu, konkurējošu ideju, vēlmju, vērtību netrūkst arī mūsos pašos. Kura no tām uzvarēs? Kura kļūs noteicošā? Kas to vispār izlems? Vai šādu iekšēju cīņu iznākumu vispār varam ietekmēt? Un kas beigās ir tā instance mūsos, kas šo visu iekšējo kara lauku novēro? Tie ir sarežģīti jautājumi, uz kuriem ļoti iespējams atbildes tā arī nedabūsim. Taču svarīgākais ir tas, ka mēs apzināmies, kungs, tavu klātbūtni, un to, ka tevī ir tas spēks un gudrība, kas mums ir nepieciešami, jebkāda veida grūtību un šķēršļu pārvarēšanai. Ar uzvarām vai cauri zaudējumiem, ar skaidrām atbildēm vai tikai intuitīvu paļāvību, vienalga, ja tu, kungs, esi līdzās, un ja mēs to spējam apzināties un tev uzticēties, mēs beigās tiksim pāri jebkuriem mūriem un vaļņiem, tajā skaitā arī visādām bailēm, nedrošībai, šaubām, kas bieži vien kavē doties uz priekšu un sasniegt savus mērķus un izvirzītos uzdevumus. Tādēļ mēs lūdzam, kungs, esi ar visiem, kam nepieciešama tava palīdzība, tavs spēks, gudrība un iedrošinājums. Mēs lūdzam, lai grūst mūri, lai pārvaram vaļņus, lai katrs solis kopā ar tevi mūs tuvina labākai, mīlošākai un harmoniskākai dzīvei. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.